Re, viss ēters ir te! Šodien, 1. septembrī, ir, protams, skolēni, kuri brašā solī dosies uz skolu, varbūt kāds lēnākā gaitā, kā saka, kuģos lēnu uz skolu, bet vai bērni vispār ir noilgojušies pēc zinību gūšanas un ko viņi sagaida no jaunā mācību gada to, aptaujājot Rīgas skolēnus, noskaidroja Uldis Bierziņš. 1. septembris, kurš gan nezina šo datumu, citiem tas asociējas ar prieku un laimi, bet citiem ar netik pozitīvām emocijām. Gribas uz skolu iet? Nē. Kāpēc negribas? Es gribu lauko. Nu, es gribu satikt savus draugus. Un vispār vasara, nu, skušanā. Garlaicīgi bija vasara, ja? Ļoti. Gribas iet uz skolu? Jā. Tiešām gribas? Jā. Kāpēc gribas? Nu, īsti bija draugi un gribas atkal daži satikt. Varbūt. Tā kā jā, tā kā nē. Jā, vajadzēs agri celties. Septiņos. Draugus gribas satikt. Nē. Kāpēc negribas? Atkal būs daudz mācības. Nē. Kāpēc nē? Nu, tāpēc, ka jāmācās garlaicīgi. Nu, principā jau gribās dēļ draugiem, bet nu tā. Nezinu, vai īsti ļoti gribās. Varbūt gribās, bet nu gribās satikt savus draugus. Un jā, principā man gribas uz skolu. Nē. Nepārāk. Kāpēc? Daudz jāmācās. Garas stundas. Lai kā arī būtu ar vēlmu apmeklēt vai neapmeklēt skolu, katram ir kaut kas tāds, kas mācību iestādē patīk un arī nepatīk. Skolā, kas man patīk? Apkārtējā vide, nezinu, draugi, cilvēki. Visvairāk man patīk uzzināt kaut ko jaunu skolā un iemācīties arī kaut ko es nemāku. Kas tev nepatīk skolā? Man liekas, ka dažreiz vienkārši jau nogurs no mājas darbiem vai vienkārši skolas un gribas brīvu laiku. Kā iepriekšējā semestrī bija ar atzīmēm? Ļoti labi. Kā būs šogad? Vēl labāk. Jā. Tad jau nav tik traki skolā, ja? Nē, nu, diezgan normāli. Skolotāji arī tādi, arī diezgan normāli. Tāpēc arī mācīties ir interesanti dažreiz. Ko tu sagaidi no jaunā mācību gada? Nu, cerams, ka būs labāks atzīmes. Iepriekšā slikts bija? Nu, bija šī. Nu, man sākas pamatskola, tas ir grūti, laikam būs grūti vai viegli, es nezinu, es redzēs. Es domāju, ka tas būtu labāks un vienkārši arī kaut ko jaunu iemācīties un nebūt slinkai. Vienkārši mācīties un pavadīt labu laiku ar klases biedriem. Kad nebūs konflikti, jo mums klasē ir viens tāds dīvains cilvēks. Man negribas ar viņu draudzēties. Un gaidu labas atzīmes. Man tas šķiet labāk nekā iepriekšējā. Kas ļauj cerēt, ka tā būs? Nu, it kā neviens. Nu, bet es pats sevi īsti. Vēlot veiksmīgu jauno mācību gadu, Uldis Bierziņš, Alis Peršavits, Latvijas televīzija.